Re! Viss ēters ir te! Latvijas bruņoties spēki savām vajadzībām saņēmuši 4 jaunas 6x6 bruņmašīnas, un tās nebūs vienīgās. Plānots, ka nākamo 8 gadu laikā Latvijas rīcībā nonāks vairāk nekā 200 šādu transportlīdzekļu. Tās būvē Somijas un Latvijas uzņēmumu, un jau pēc 2 gadiem ražošanu pārņems Latvija. Plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Bruņu mašīnas pagaidām vēl bez skrambām, auseklis uz bruņām vēl nesen uzlīmēts. Mehanizētās kājnieku brigādes komandieris gan sola, vīri bruņmašīnu tehniskās spējas un izturību maksimumu centīsies sasniegt un pārsniegt bieži. Bruņu transportieris arī peld, kuru mēs tad tuvākajā laikā mēģināsim nenoslīcināt. Ar viņu var iebraukt ezerā un tikt ezeram pāri, un viņš nenogrimst. Viņam aizmugurē ir pašam savs dzenskrūvis, un viņš tā kā kuģītis arī peld pārējā. Divas bruņu mašīnas janvārī dosies uz Vāciju, lai piedalītos militārajās mācībās. Jau aiznākamgad ražošanu pilnībā varētu pārņemt Latvijas uzņēmumi. Nākamo gadu laikā tiks saražots vairāk nekā 200 bruņu mašīnu. Mēs nodosim ražošanas tehnoloģijas Latvijai. Tas notiks nākamā gada laikā. Tas ir paredzēts mūsu līgumā, un kā mēs redzam, arī Somi tur vārdu. Tas nozīmē, ka pēc 2 gadiem būs Latvijā ražotas bruņmašīnas. Bruņu mašīnas nonāks teju visās bruņoto spēku struktūru vienībās, toskait zemesardzē, uzsver bruņoto spēku komandieris Leonīds Kalniņš. Sadarbībā ar Somijas uzņēmējiem nākamos 10 līdz 20 gadus šo tehniku varēs piedāvāt arī citām valstīm, norāda aizsardzības ministrs. Dāvids Hrenefelds, Aivars Erdmanis, Latvijas televīzija.